Kāda gan saistība Latvijas Radio 3 klasika un sporta totalizatoram? Lai to uzzinātu, dodieties uz tīmekļa vietnēm klasika.latvijasradio.lv vai lsm.lv un piedalieties līdz šim nebijušā prognožu spēlē. Naudas likmes nebūs jāizdara, bet balvu fondā koncertu biļetes, mūzikas ieraksti, žurnāla abonementi un pat ekskluzīva iespēja baudīt gardu maltīti kāda balvas nominanta sabiedrībā. Pašlaik zināms lielās mūzikas balvas saņēmējs kategorijā par mūža ieguldījumu un gada izcilākais Eiropas mūzikas notikums, taču balvas saņēmējs septiņās citās kategorijās esat aicināti uzminēt arī jūs. Aicinām atvērt klasikas mājas lapu, kurā arī atradīsiet totalizatoru anketu, un aicinām atzīmēt savus pretendentus visās septiņās piedāvātajās kategorijās, jo ir svarīgi pēc iespējas precīzāk atbildēt vai arī prognozēt žūrijas vērtējumu, jo paši precīzākie anketu aizpildītāji varēs arī iegūt ļoti vērtīgas un jaukas balvas. Ceremonijas norises dienā pulksten 12. Klasikā būs ar lielo mūzikas balvu nesaistīti eksperti, kuri izteiks savas prognozes par potenciāliem laureātiem. Taču klasikas totalizators nelīdzinās citiem balsojumiem. Delfos, piemēram, ir iespēja nobalsot par vienu savu simpātiju, bet šeit klasikas totalizatorā ir iespēja nobalsot par katrā nominācijā par vienu, tātad katrā nominācijā. Līdz ar to jūs varat gan salīdzināt savu vērtējumu, kāds tas ir radies gada laikā. Un pat, ja tā vērtējuma nav, tad vienkārši varbūt izmantot savu intuīciju un arī zināmu laimes spēli. Klasikas lielās mūzikas balvas totalizatora balsošana noslēgsies 4. martā 2012. Edgars Raginskis, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.